Un abas kājas tiesi aiziet. Vēl muguru taisni. Skips, Diga, Floresa, Quinto un Ponijs Dimantiņš. Tie ir zirgi Kuldīgas novada Nēpeles pagasta Luniņās, pie kuriem vecāki ved bērnus uz reitterapijas nodarbībām, arī pieaugušie atgūst veselību vai vienkārši jāj un tādā veidā atpūšas. Tas šeit iespējams pateicoties biedrības Egus realizētajam līderu projektam rehabilitācijas pasākumu reitterapijas nodrošināšana cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Mans bērns gūst pašpārliecinātību. Jo man ir bērns ar īpašām vajadzībām. Viņš ir pašpārliecinātāks, palicis drošāks, var teikt, jo tas ir ļoti nepieciešams šiem bērniem, jo viņi jūt, ka viņi spēja vadīt tādu lielu dzīvnieku kā zirgu. Nu, es jau domāju, ka tas tīri tādu emocionāli vairāk, jo tā saskarsme ar pašu kā dzīvnieku kā tādu kā zirgs, jo viņš ir tāds, nomierinošs. Viņš ir liels kārunieks, viņam tāds niķis ir noteikti, ka viņš obligāti grib sameklēt, kas ir, teiksim, jums kabatās, pārbauda vai ir atnests kaut kāds kārums. Pārējais zirgs padzēja nosiet, lai tik viņam būtu. Pakarti. Jā, labs. Labs. Malacis. Iemācījies bērniem patīk šitas triks, ka jāpras lūdzu. Projektā bijušās pļavas vietā ir rīkots sporta laukums, kurā jātara zirgiem, laukums nodrošināts ar apgaismojumu, iegādāt zirgu pārvadāšanas treilers un uzbūvēt rampu, uz kuras var tikt arī cilvēks ratiņkrēslā. Laukums arī ir drošības ziņā, jo ir žoks tomēr, nekur neviens nevar aizskriet, nekur nevar aizbēgt. Otrs, ka ir segums, ir smiltis, kas ir labas zirga kājām arī, un tie, kas mācās jāt un lekt jau, tad, krist tomēr mīkstāk smiltīs, vai ne? Un arī apgaismojums, jo citādāk, piemēram, ziemā vai rudenī, tad mums vakaros nesanāk jāt. Un tagad mēs varam arī vakaros. Šobrīd jau ir vieglāk arī uzkāpt mugurā bērniem, gan pieaugšiem jums ir tā rampa uztaisīta. Un es speciāli braucu uz vaivariem, konsultējos. Ideja par šādu projektu radusies no nepieciešamības. Ilondai kopš bērnības patikuši zirgi. Viņas mājās vienmēr tie bijuši, un vecāki, kuru bērnu veselības uzlabošanai ārsti ieteikuši reitterapiju, mudinājuši ar to nodarboties, veduši bērnus jātara zirgiem. Tagad Letīca jau staigā. Viņa nerāpoja, viņa nesēdēja tā kā visi bērniņi taisa noteiktos laikos. Viņa sāk staigāt tikai uz 3 gadiņiem. Pagājuši vasaru, visu vasaru braucām un tad arī sagaidījām savu lolo sapni, ka viņi sāk staigāt. Tagad mēs atkal braucam un jau sāka bišķiņu vairāk atkal runāt. Skifs mums ir mīlulis, tas, kurš mācēja prasīt maizi vai kārums. Tas mums visvairāk ir vizinājis un ārstējis. Un tagad mēs sākam sadraudzēties. Diga mums ir arī ārste bijusi diezgan ilgu laiku. Un tagad mēs vēl sākam ar Floresu arī draudēties, un Floresa vismaigāk ņem maizi, un Letīcei ļoti patīk, ka viņa tā kā bučo viņai roku, ka viņa dod. Reitterapija ir ārstēšanas metode, kurā izmanto speciāli trenētu zirgus. Pacients sēž zirga mugurā, tā ritmiskā gaita nodrošina pacientam izjust cilvēka iešanas kustībām līdzīgu muskuļu grupu darbību. Labvēlīgi uz veselību arī iedarbojas zirga ķermeņa siltums. Gandarījumu rada prieks, ka izdodas. Ka palīdz, jo tāpat Letīcija, un vēl ir tādi labie stāsti, kur vecāki pēc tam saka paldies, un tas ir lielākais gandarījums. Ir arī pieaugušie, piemēram, pagājušajā gadā te bija puisis pēc avārijas, kam ir līdzsvars traucēts pēc tam. Un tieši, ja viņš pirmā reizē turējās pie tā zirga, baidījās nokrist, tad pēc 10. Jau nodarbības viņš varēja neturoties sēdēt mugurā un noturēt to līdzsvaru. Nedod tikai Karmeni? Mamma dos, ja? Labi. Mamma dos tikai Karmeni. Projekts rehabilitācijas pasākuma reitterapijas nodrošināšana cilvēkiem ar īpašām vajadzībām īstenots par aptuveni 14 000 eiro no līderu programmas un 10% pašvaldības līdzfinansējumu. Jolanta Hercemberga, Ivo Perševics, Skrundas televīzija.